Re, viss ēters ir te! Pieaugot vakcinācijas tempam, divās dienās potēšanos sākušo iedzīvotāju īpatsvars palielinājies par procentpunktu un sasniedzis 52% no visiem valsts iedzīvotājiem. Taču ir kāda svarīga ziņa visiem tiem, kuri pret COVID-19 vakcinējušies ar ražotāja Johnson & Johnson vakcīnu. Imunizācijas valsts padome iesaka 2-3 mēnešu laikā vakcināciju atkārtot. Šoreiz ārsti aicina izmantot kādu no ziņnešu vakcīnām. Balsta vakcinācija nepieciešama tāpēc, ka šī vakcīna, kurai ir tikai viena deva, nodrošina zemāku aizsardzību pret vīrusa delta variantu. Sertifikāts visticamāk no tā nemainīsies, un tās valsts, kas jau ir ieteikušas otro devu Janssen vakcīnai, arī to nav noteikuši kā obligātu nepieciešamību, jo viena deva joprojām ļoti labi pasargā no smagas gaitas, no nāves. Bet viena deva varbūt nepietiekoša, lai pasargātu no tādas vidēji smagas gaitas un no tā, ka cilvēks varētu, piemēram, ar pneimoniju nokļūt stacionārā. Tas laiks vislabāk, kad to saņemt, ir sākot no 8 nedēļām. Tieši tāpēc arī imunizācijas padomu gan vadoties pēc tehnoloģijas, gan arī pēc mērķa, ko mēs vēlamies sasniegt, mēs esam rekomendējuši 8 līdz 12 nedēļas vai vēlāk. Tātad Janssen vakcīna mums Latvijā pieejama no maija. Ja nemaldos, jā, tātad tie, kas saņēma maijā, jūnijā, noteikti vajadzētu jau doties un saņemt balstu vakcinācijas devu. Šī balstu vakcinācija ir ieteikta ar ziņnešu vakcīnu tehnoloģijas vakcīnām, kur zinātniskie dati uzrāda labāku imūno atbildi. Ziņnešu vakcīnas ir Pfizer vakcīna Comirnaty un Modernas vakcīna Spikevax.